Re, viss ēters ir te! Šogad 1. aprīlī Ozolnieku novadā ir jāstājas spēkā jaunajiem atkrituma apsaimniekošanas līgumam, bet tikai vakar deputāti beidzot spējuši vienoties par apsaimniekošanas fórumu. Septembrī domas sēdē gan tiek pieņemts lēmums, ka izdevīgāk atkritums apsaimnieku pašvaldības uzņēmumam, taču pagājušā gada nogalē novada vadība domas ir mainījusi un turpina Zemgales televīzija. Pārpildīti atkritumu konteineri un maisiņu kaudzes pie tiem par labu atkritumu apsaimniekošanu īsti neliecina. Uzrunātie Ozolnieku iedzīvotāji gan teica, ka ikdienā problēma neesot, viena atkrituma izvešana ar katru gadu kļūst aizvien dārgāka, bet privātmāju īpašnieki nekaunīgāki. Mēs no dzīvokļiem maksājām, piemēram, pa mēnesi tur sanāk nu 16-17 eiro, ja? Bet cilvēks no mājas tāds vīrietis liela auguma un tur to izdara, un kā it kā viņam tas ir normāli, bet nu tādi cilvēki nevar visi, ko es viņam viena izdarīšu, nu ko? Tikmēr pašvaldībai jau vasarā radās ideja, ka nepaaugstināt tarifu varētu, ja ar atkritumu izvešanu turpmāk nodarbotos pašvaldības uzņēmums. Balstoties uz SIA konsorts veiktajiem finanšu aprēķiniem, kas izmaksājuši 9400 eiro nodokļu maksātāju naudas, septembrī šāds lēmums arī pieņemts. Iebildumi bija gan konkurences padomei, gan opozīcijas deputātiem. Apspriedies ar trījiem dažādiem atkrituma speciālistiem, neatkarīgiem. Nu, viņi visi par šo iesmējās, par to vispār to projektu, jo viņš jau saknē jau ir nevis kādiem biznesa pamatiem nav balstīts. Tagad domas mainījuši arī pozīcijas deputāti. Savu kļūdu gan viņi neatzīst, mainījušies esot apstākļi otrreizējo izēvielu iepirkšanai. Ja. Pa 29, ja nemaldos 4,4% krītās iepirkuma cena uz šīm otrreizējām izeju vielām, tad projekts kopumā kļūst ekonomiski nepastāvīgs, respektīvi viņš kļūt riskants. Ir aizvēries Ķīnas tirgus, ja tā var teikt slengā, kā rezultātā vairs nepieņem uz Ķīnu, nepieņem vairs šos pārstrādes atkritumus, un viņu ir pārpilikums Latvijas tirgu, un cenas ir strauji nevis pa 29, bet pa daudz lielākām cenām kritušās. Politisko ķīviņu dēļ decembra domas sēdi izjukusi. Tomēr atkārtotajā sēdē janvārī beidzot tika pieņemts lēmums atkritumu apsaimniekošanu arī turpmāk uzticēt komersantiem. Izvēlēties labāko apsaimniekotāju tagad gan nāksies lielā steigā, jo spēkā esošais līgums beidzas jau martā. Turklāt ierastā praksa liecina, ka te jau visi konkursa rezultāti tiek pārsūdzēti. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.